vēlētos pateikties savai komandai, saviem komandas biedriem, gan izlasē, gan klubā, visiem treneriem, arī izlases treneriem, kluba treneriem. Tas ir viņu ieguldījums manī, un tas bija nu, viņiem atkarīgs. Viņi strādāja, es strādāju ar viņiem, un iznāca tā, ka kļuva labākas. Nu, galvenais aizsargam, lai mūsu vārtos nebūtu ielaistu golu. Izlasē bija posms, kad spēlējām uz nuli, tur vienu golu ielaidām tikai. Klubā arī mās ielaidām, un domāju, tāpēc tikai tiku pamanīts un apbalvots. Paldies visiem par šo balvu! Kopumā sezona bija, kā jau katra sezona, diezgan saspringta, laikiet ilgpīgi treniņi, arī spēles daudz, arī starptautiskajā līmenī izdevās sev labi parādīt. Tagad ceram, ka arī Eiropas futbola federācija to novērtēs. Pirmām kārtām jāvēl, protams, ģimenei, jo paldies viņai par lielu sapratni, par to, ka tiešām ļoti daudz laika pavadām futbolā. Pirmām kārtām paldies viņiem, otrām kārtām liels paldies Futbola federācijai, tās vadībai, tiesnešu komitejai. Liels paldies maniem skolotājiem, pirmām kārtām Miķelim Rubenim. Varbūt reizēm atmiņā nepaliek tieši tās labākās spēles, jo parasti atsaucās atmiņā tās kļūdes varbūt un tās emocijas, kas ir laukumā. Ja mēs runājam par tādu tiešām spēli, kur atstāja vislielākās emocijas, tā bija šogad Čempionu līgas kvalifikācijas spēle Glāzgavā, kurā tikās Celtic ar Islandes čempioniem Reykjaviku. Un tā atmosfēra, futbola atmosfēra, kas valdīja stadionā 40 tūkstoši skatītāji. Un viss zaļi balts, tas ir neraksturīgi mūsu futbolam, tāda futbola atmosfēra. Un tie tiešām liels svētki un liels emocijas arī tiesnešiem. Šogad man ir jā, tas ir pārsteigums. Katru gadu es sapņoju par to, lai kļūtu labākai futbolistei un darīju visu, lai man sapņas piepildās, bet izdevas tikai šogad. Es trenēju, spēlēju, mēģināju kļūst labāk, un šogad man izdevas. Paldies par šo atzinību! Если честно, это было неожиданно для меня. Я вообще не знал, что я в списке. Мне мой одноклубник Артур Дюзин сказал, что меня выдвинули на звание лучшего игрока. Честно скажу, было неожиданно. А после того, как мне вручили этот приз, ну, это вообще вдвойне неожиданно. Ну и очень приятно, что оценили, ну, наверное, мой труд, мой профессионализм. Не будем говорить прямо возраст. Этот год для меня начался неплохо в клубе. Я играл. Даже могу как бы похвастаться, я до июня месяца не проиграл ни одной игры. Как бы. Но вторая половина сезона как бы была хуже. Я стал реже играть. Но зато были очень хорошие игры в сборной. Ну, не считая последней. Как бы она, конечно, испортила общее впечатление. Но это спорт, все бывает. Должен сказать спасибо тренеру сборной, не сборной, в данном Балтике, потому что он мне дал последнюю игру за клуб сыграть. Я ее сыграл на ноль и как бы окончил сезон, ну, с более позитивными как бы, ощущениями. Потому что закончить 0-6 сезон и ждать следующей игры там 3-4 месяца, это не так просто.